Sulīgi tomāti, kraukšķīgi gurķi, sīpolu lociņi, kartupeļi un mājas sirs. Tas viss ir pieejams zemnieku vakara tirdziņā, kurš atkal uzsāka savu darbību jūnija sākumā, Alejas ielā pie veikala Maksima. Produkcija ļoti dažāda. Vieta šeit arī ir ļoti laba. Es gribu pateikt ļoti lielu paldies pilsētas domē un Jānim Lāšplēsim tieši par saskaņošanu par šīs vietas izvēli, jo zemniekiem šī vieta ir ļoti svarīga, kur arī tirgoties. Šī produkcija ir bez konservantiem un piedevām salīdzinot ar citu valstu ievestajiem produktiem. Dažus mulsina tas, ka ir augsti, bet tomāti jau ir. Tādējādi domājot, ka tie ir no Polijas, bet nē, tie ir vietējie, kas izaudzēti siltumnīcās ar apkuri. Piemēram, Laucesas pagasta saimniecībā Gundegas ir šāda veida siltumnīcas. Tādējādi zemnieki mūs var priecēt ar savu produkciju līdz pat ziemai. Šoreiz mēs atkal varam iegādāties maigu sieru, kas tiek izgatavots Naujienes pagastā. Ir pieejami vairāki to veidi, parastais ar kiplokiem un zaļumiem, kā arī ar garšvielām. Vārdu sakot, izpatiks ikvienam gardēdim. Zemnieku saimniecības ziediņa īpašniece Janīna Kursīte šoreiz atvedu uz tirgus tādus, kas vienmēr ir populāri pie mājas saimniecībām. Piedāvāju jāņogas, piedāvāju vīnogas, krummelenes un arī mēneša zemenītes, bet baltā krāsā, tā kā ļoti, ļoti garšīgas un saldas. Pirmās vietējās ogas mēs varēsim iegādāties jau pēc pāris nedēļām. Toties tirgu ir pieejami Laucesas pagasta saimniecības aizsili ražotie saldumi. Šeit jūs atradīsiet arī ļoti garšīgu ābolu pastilu ar upenēm, plūmēm un banāniem. Ik nedēļu zemnieku vakara tirdziņa piedāvāto preču klāsts tikai paplašināsies. Turpmāk mēs varēsim redzēt arī gaļu. Jā, tad pieteicies ir arī viens lauksaimnieks ar gaļas produkciju. Pēc tam arī būs mājražotāja produkcija, ja, ar dažādām tādām gan sukādēm, ja, gan arī tādām ābolu plāksnītēm un, protams, arī būs ķiploku audzētāja ar savu pārstrādāto produkciju. Tirdziņa darba laiks ir trešdienās un piekdienās no 16:00 līdz 20:00. Nāciet un atbalstiet vietējos zemniekus!